Labrīt! Labrīt! Ja uzreiz mēs runājam par Bauska, Bauskas novada pēc vētras, ministrija saka, jā, atbalstam, vai šobrīd jau ir zināms, cik liels finansējums būs vispār nepieciešams? Nē, šobrīd nav zināms, jo Bauskas novada pašvaldība apkopo to, kas ir nepieciešams, bet man izmantot iespēju gribas pateikt paldies visiem, kas ir piedalījušies šo vētras seko postījumu novēršanā tiešām, jo iesaistījās iedzīvotāji un tie nodarītie zaudējumi ir gana lieli, jo mēs jau visvairāk sajūtam, kad mūs to skar personīgi. Un mēs redzējām, ka Bauskā tas ir, tikai ļoti liels paldies arī pašvaldībai, arī Aivaru Okmaņu kungam. Es arī vairākas reizes sazvanījos ar priekšsēdētāju un pārliecinājos, ka Bauskas novada pašvaldība tiešām tur rūp par visu un dara, kas ir vien viņas spēkos. Un arī mūsu ministrijas pārstāv piedalījās operatīvajā sanāksmē nākamajā dienā pēc vētras. Un jā, protams, mēs atbilstoši, cik vien būs iespējams, arī atbalstīsim šo līdzekļu neparedzētiem gadījumiem piešķiršanu Bauskas novada pašvaldībai. Mm. Kāds ir tas praktiskais process? Teiksim, no pašvaldības tiek saņemts šis pieprasījums finansiālais pēc palīdzības. Cik ātri ministrija to var izskatīt? Cik ātri tā nauda var tikt piešķirta apmēram? Nu, var gan ātri. Man tagad grūti nosaukt uzreiz termiņus, bet var gan ātri. Mēs jau redzējām, ka arī pēc vētras, nu, to pat grūti par vētru nosaukt, kas posījās Dobelē, sākotnēji varbūt vajadzēja saprast, kā tur rīkoties, bet tad, kad tie lēmumi bija pieņemti, tas jau var notikt gan ātri. Indikācijas par citām iespējamām pašvaldībām saistībā ar šādu gadījumu pieprasījumu no ministrijas nav? Nu, mēs jau dzirdējām, ka bija vētras postījuma arī citvieta. Nu, mēs sekosim līdz informācijai un skatīsimies. Viss jau atkarīgs arī no laikapstākļiem. Arī noteikti ir jāvērš iedzīvotāju uzmanība, ka jāseko līdz ar laika ziņām, jāseko līdz brīdinājumiem un cik vien var iespējams tad arī nu, padomāt, kā pasargāt sevi. Jo, kā mēs redzam, šodien mums ir karsts un pēc tam ir tie mākoņi savalkās un varbūt vētra tikai arī jāuzmanās. Jā, kā mūsu kolēģis ir Toms Britis minēja, ka visi izplatītie brīdinājumi bija pamatot, jo skaidrs, ka tie kaut kur tajā reģionā noteikti, bet nevar jau pateikt konkrētu vietu, kur tas notiks. Protams, tam sakojam līdzi aicinājums arī citiem. Jā, bet darbu sākus ir Rēzeknes domas pagaidu administrācijā. Vispirms, ko tas nozīmē Rēzeknes iedzīvotājiem vai viņiem, kas šobrīd tajā ierastā ritējumā pašvaldībā mainās? Iedzīvotājiem tas nozīmē, ka doma ir. Doma ir administrācijas personā. Rēzeknes valsts pilsētas administrācijai ir pilnīgi visas pilnvaras, kuras ir Rēzeknes valsts pilsētas domē vai bija, pareizāk sakot. Līdz ar to mums arī pagājušajā nedēļā man bija saruna ar Rēzeknes valsts pilsētas administratoriem. Jāsaka, ka administratori ir darbu uzsākuši ļoti aktīvi. Notiek gan tikšanās ar iedzīvotājiem, tāpat iedzīvotāji nāk uz pieņemšanām un arī aicināti turpmāk to darīt. Administrācija tie, kas ar kapitāla sabiedrībām, praktiski ar visām jau būs tikusies, apzina situāciju, kāda ir ar budžetu. Ar vienmēr sakot aktīvi darbojās, nodrošina domas sēžu norisi, pasākumus un tam līdzīgi veic visas darbības, kas ir jāveic domē. Tie galvenie uzdevumi, protams, arī ir jau izskanējuši definēti, tātad sekt saistības un parādus, sabalansēt budžetu, izvērtēt esošos attīstības projektu un vienlaikus, protams, nedrīkst apturēt arī pilsētas attīstību. Kādu to darba pieeju sagaidāt no pagaidu administrācijas vai tam tiks kaut kā ar zināmu regulatāri sekots līdz kaut kā izvērtēts un skatīts, vai tur viss notiek, vai viņi visu dara kā vajag un cik vajag. Jā, viennozīmīgi tiks sekots līdz jau šo. Šobrīd tas notiek, sazināšana ar administrāciju notiek regulāri. Mēs esam novienojušies par laiku reizi nedēļā. Varbūt, nu, es tieši nepiedalīšos visu reizi, bet mani kolēģi, kas pārzina šos jautājumus, noteikti tiksies. Un, protams, arī administrācijas vadība, gan abi vietnieki arī regulāri sazinās gan ar mūsu ministriju, gan ar finanšu ministriju. Kā jau jūs minējāt, galvenais ir šī finanšu situācija. Nu, jāsaka, ka pirmās ziņas nav iepriecinošas, ko mēs saņēmām no administrācijas. Indikācijas ir tādas, ka situācija ar budžetu ir sliktāka, nekā tā sākotnēji izskatījās, jo tas, par ko varbūt mēs varējām izteikt tikai aizdomas, ka ieņēmumi ir mākslīgi palielināti, visticamāk tas apstiprināsies,
jo nekustamo īpašumu pārdošana tādā apmērā, kā tas ir ieplānots budžetā, reāli nav iespējams. Tāpat arī dividendes no kapitāla sabiedrībām tādā apmērā, kā ieplānots budžetā, arī visticamāk nebūs iespējams saņemt. Līdz ar to situācija ar budžetu pēc būtības ir sliktāka nekā patiesībā mums kopumā bija informācija gan mūsu ministrijai, gan arī finanšu ministrijai. Tikā administrācijai būs daudz izaicinājumu, lai tiktu ar šo situāciju galā. Ja, tā sākotnējā summa bija 4 miljoni, par ko arī jūlijas sākumā ir tā kā atbalsta budžeta aizdevuma vienojusies Saeimas atbildīgā komisija, bet tad par cik sliktāk tā situācija šobrīd izskatās? Nu, tur ir jāvērtē vēl tieši par cik sliktāk tie skaitļi varbūt šobrīd, nu, tā būs tāda zināma spekulācija šobrīd saukšu skaitļus. Skaidrs ir tas, ka tie minētie 4 miljoni, ko jūs nosaucāt, tie viennozīmīgi būs vajadzīgi, bet tas būs valsts kases aizņēmums un ar to tiks nosakti parādi būvniekam, kur jau ir ilgstoši neapmaksāti un tiks sektas vēl dažas kredītu saistības, kas ir Rēzeknes valsts pilsētas domai, bet neatkarīgi no tā ir jau arī tekošā situācija, ir ikdienas izdevumi, ar kuriem jātiek galā. Un, nu jā, ja ir šie ieņēmumi tā kā palielināt, lai varētu sabalansēt budžetu, tad tur izaicinājumi būs. Bet es domāju, ka mēs pie cipariem konkrētiem noteikti tiksim, kā šī administrācija ir nostrādājusi, nu cik tagad, no 1. jūlija, pusmēnesis, jā, iedod mazliet laiks un noteikti mums būs gan cipari, gan arī konkrētas rīcības, kā rīkoties un ko darīt. Mm-hmm. Jā, nu, droši vien tas arī ir tas viņu darbs nākt klajā ar priekšlikumiem scenārijiem, meklēt tos risinājumus. Par vēl vienu pašvaldību, par Jelgavu, protams, gribam runāt, jo tur arī jau 3 mēnešus pilsēta dzīvo bez mēra. Pagājušajā nedēļā Jelgavas novada domei divās vēlēšanu kārtās, tātad arī šis jautājums neatrisinājās. Ministrija saka, ka vērtēs novada domas rīcības spēju. Vai dienas kārtībā ir iespējama arī Jelgavas domas atlaišana? Nē, mēs šobrīd nerunājam par Jelgavas novada domas atlaišanu. Es gribētu vērst uzmanību, ka situācijas diezgan kardināli atšķirās. Ja nu, mēs gribam vilkt paralēles vai kāds to vēl darīt ar Rēzekni, tad Rēzeknē šī finansiālā situācija, kāda tā bija apzināti izveidojusies daļ domas nelikumīgas rīcības, tad Jelgavas novada domē jā, nav ievēlēta priekšsēdētāji vai priekšsēdētājs, bet priekšsēdētāja vietniece pilda visas priekšsēdētājiem uzliktās funkcijas, notiek domas sēdes, notiek darbs komitejās. Es arī pagājušajā nedēļā sazinājos ar priekšsēdētāja vietnieci Ilze Vītolu, kur arī apliecināja, ka doma ir darboties spējīgi, jo doma spēja pieņemt lēmumus par budžeta grozījumiem, kas nebūtu nav viegli un kur nevis ir virzienā uz palielinājumu, ir arī uz samazinājumu. Un Jelgavas novada doma arī spēja vienoties par attīstības projektiem, pieņemt lēmumus, tā pilda visas savas funkcijas. Un ja mēs runājam par domas atlaišanu, tad tas ir ļoti, pirmkārt, būtisks lēmums, un tas ir kardināls, un tas ir pielietojums tiešām tajās situācijās, kas savādāk nav iespējams. Jā, ir jāievēl priekšsēdētājs 2 mēnešu laikā, bet no satversmības viedokļa ir jāvērtē arī tā pārkāpuma būtiskums un sistemātiskums, un kā doma spēja darboties. Bet, lai vēl pilnībā pārliecinotos par to, ko es jums stāstu, mēs esam arī ieplānojuši vizīti Jelgavas novada pašvaldībā. Šobrīd provizoriski tas varētu būt 25. jūlijs, tā kā tad arī uz vietas aprunāsimies ar deputātiem un iepazīsimies ar situāciju uz vietas. Tad 25. jūlijs varētu būt tā sarkanā līnija arī jums, varbūt ministrijai, kad saprast, nu, ka ilgāk varbūt nevar novad domu strādāt bez mēra? Domāju, ka nē, jo šobrīd nav nekāda pazīme, ka doma nespētu pildīt savas funkcijas. Es ceru, ka aizbraucot uz Jelgavas novada domu, mēs gūsim pārliecību, ka doma patiešām darbojās tieši tā, kāda mums ir šobrīd saņemtā informācija attālinātā un telefoniskā. Bet no ilgtermiņā, kamēr šīs funkcijas pildi, tikmēr var būt bez mēra? Varbūt, jo priekšsēdētāja vietnieks pēc likuma pilda visas priekšsēdētāju uzliktos pienākumus. Pie tam vēl es varu vērst uzmanību, ka pagājušā gada nogalē tika nogrozīti 2 likumi, likums par pašvaldību deputātu statusu un arī pašvaldību vēlēšanu likums, un tas nosaka, ka doma var darboties pat arī samazinātā sastāvā. Līdz ar to, ja funkcijas tiek pildītas un kāds deputāts sāk neierasties uz sēdēm vai noliek savu mandātu vai vēl darbojās bezatbildīgi, tad šobrīd likums arī ļauj domai darboties arī samazinātā sastāvā.
Tā ka Jelgavā tomēr viss notiek. Vēl par administratīvi teritoriālo reformu runājot, tātad ir zināms, ka Varakļāni tiks pievienoti Madonas novadam. Kas notiek ar šo te Garkalnas diezgan bezgalīgo jau stāstu, jo nu neizskatās, ka Adaži un Ropaži novads ir, nu, spējis paši savā starpā panākt kādu vienošanos. Jā, paldies jums par jautājumu. Tiešām tā ir, ka ļoti ilgi tiek runāts par Garkalnu un ties viedokļi ir tik dažādi un jāsaka, ka tur tās arī vēlmes ir arī ļoti atšķirīgas gan Ropažu novadam, gan Adažu novadam, un līdz šim likumdevējs bija noteicis, ka abiem novadiem ir jāvienojās, un tad var notikt Garkalnas pagasta sadalīšana. Tagad veicot grozījumus apdzīvoto vietu un administratīvo teritoriju likumā, ir nolēmts, ka varam ministrijai līdz, manuprāt, 1. Novembrim ir jāiesniedz priekšlikums, kā grozīt robežu, ja pareizāk sakot, kā sadalīt Garkalnas pagastu. Tikai šobrīd tas ir mūsu ministrijai uzlikts par pienākumu, likums ir izsludināts, mēs esam arī gatavi to izdarīt, esam apzinājuši variantus, un es domāju, tuvākajā laikā nāksim ar tiem uz valdību. Savu vīziju. Varianti ir divi. Patiesībā mums būs viens. Mēs domājam, ka mums būs variants viens. Mums vajadzētu būt par Garkalnas sadalīšanu. Jā, mums būs variants viens. Es zinu, ka ir Rīgas plānošanas reģions izstrādājis dažādas variantus, bet mēs droši vien pieturēsimies maksimāli tuvu pie tā, kas apmierina vairāk vai mazāk, ne līdz galam neapmierina, bet tomēr vairāk vai mazāk abas šīs pašvaldības, gan Ropažas, gan Adažas. Un jūs pat paliekat pie uzskata, ka citas izmaiņas reformas ietvaros nav gaidāmas? Šobrīd nav gaidāmas, jo manā ieskatā nu, nevar tā, ka nu, tikko notika viena reforma un nav pat pagājuši 4 gadi, nav pagājis viens sasaukums, un mēs jau runājam par izmaiņām. Ir jāļauj arī novadiem sastrādāties, pierast vienam pie otra. Bet tas neizslēdz to, ka šīs izmaiņas nevarētu notikt nākotnē. Jo iedzīvotājiem ir jābūt iespējai izteikties par pašvaldību, ir jābūt iespējai izteikties kādā pašvaldībā vai cik lielā vai mazā viņi vēlas dzīvot. Tāpēc arī mēs no ministrijas puses esam apņēmušies līdz gada beigām arī precizēt, nogrozīt ministra kabineta noteikumus, kur nosaka, kā jau pēc nākamā gada vēlēšanām varētu rosināt arī pašvaldību robežu izmaiņas. Bet, protams, gala lēmums jebkurā gadījumā būs Saimai, bet iespējai iedzīvotāji šādai ir jābūt. Un ja mēs nu, redzēsim, ka tas ir pamatot, tad noteikti esam atvērti par to diskutēt.